Sestdien sporta namā centrs atkal valdīja kickboksa gaisotni. Starptautiskajā turnīrā Ventspils Open, kur organizēja sporta klubs favorīts, piedalījās 75 dalībnieki no 9 kickboksa klubiem gan no Latvijas, gan no Lietuvas un Igaunijas. Visražīgākie panākumi bija mūsu Ventspils kickboksa kluba favorīts sportistiem, kas dažādās vecuma grupās izcīnīja kopumā 13 zelta kodaldes. Savās vecuma grupās un svara kategorijās pirmo vietu izcīnīja Dans Kristians Likovs, Nikita Pivinskis, Daniels Likovs, Anna Mironova, Mihails Porsenko, Veronika Verakse, Maikls Gasanovs, Aleksandrs Kuznicovs, Kaspars Bazilevičs, Romāns Biņkovskis. Jāatzīmē, ka atsevišķi sportisti startē pa divās svara kategorijās. Turklāt trīs kickbokseri, Daniels Likovs, Kaspars Bazilevičs un Nikita Pivinskis, kļuva par divkārtēm turnīru uzvarētājiem. Ventspilnieks šajā turnīrā izcīnīja arī 5 otrās un 1 trešo vietu. Savukārt atsevišķā vērtējumā sitienu tehnikas demonstrēšanā uz ātrumu par uzvarētājiem kļuva Ventspils sportisti Marika Muzika un Dans Kristians Likovs.